tiešām ārkārtīgi priecīgs brīdis. Tas ir beidzies. Svētdienās, tāpēc mēs arī esam ļoti priecīgi, bet ne jau tāpēc galvenais prieks nav par to. Prieks ir par to, ka šī konkursa, mūsu konkursa pirmā kārta ir beigusies ar daudz, daudz labākiem rezultātiem, nekā mēs cerējām, nekā es cerēju un sapņoju un drusku uztraucos un drusku baidījos, kas būs, kā būs. Un ziniet, ir tik forši, ka tu jau kaut kā bišķi baidies, un tad izrādās, ka ir pilnīgi savādāk, un jūs visi esat brīnišķīgi un daudz izdarījuši, un acīm redzot noilgojušies pie dziedāšanas, un jūs esat pilnīgi savādāk, nekā es jūs atceros pirms kādiem gadiem trījiem redzētas, vai pirms četriem, cik tur, jo jums mīrdz acis, jums patīk dziedāt, jums patīk tas, ko jūs darat, jums, no jums nāk tāda enerģija un tāda mīlestība, tā kā tiešām mums gandrīz apgāž no tā visu, tā kā par šo man ir vislielākais prieks. Un prieks, protams, arī par to, ka mēs esam diezgan jau tālu, nu, diezgan tālu ceļā uz dziesmu svētkiem, uz mūsu dziesmu svētku svētkiem 150 gadu vasarā. Un šis konkurss arī... Viņš arī viens no posmiem, kuram ir tiešām vairāki uzdevumi. Ne tikai tagad atlasīt labākos ansambļus dalībai konkursa finālā, kurš notiks maija beigās 27. Un vai 28. Maijas mazā ģilde Rīga. Un nākamajā nedēļā mēs noteikti zināsim, kuri ir tie finālisti un kuri tiks uzaicināti rakstiskā veidā. Un varēsim sākt gatavoties tam konkursam. Šis konkurss ir arī instruments, lai pārskatītu tā saucamās valsts meditācijas darbu samaksai kolektīvu vadītājiem. Un, jo pēdējai pārskatīšana ir bijis tieši pirms 4 gadiem, 18. Gadā, dziesmu svētku gadā. Šis konkurss ir arī ar mērķi atlasīt dalībniekus mūsu vokālu ansambļu koncertiem, gan laikmatīgās mūzikas koncertam, gan garīgās mūzikas koncertam, gan ielu koncertiem, no kuros jau daudz no jums savu laiku ir piedalījušies. Tā kā tiešām liela nozīme bija šim te neparastā laikā organizētam konkursam, bet nu, tāda dzīve mums tā ir ielikus tādā drusko atžgārnā režīmā un nemaz nav tik slikti dziedāt rudeni, vai ne? Nu, lūk, jā, tas lielās līnijās ir viss no manis, bet pirms mēs jums paziņojam rezultātus, jo tā todēļ jau jūs te visi sēžat un mājās nebraucat. Es uzdrošinos jūs un savā vārdā pateikt paldies arī šīs dienas saimniekiem un skatas organizētājiem. Vismaz mēs tikām brīnišķīgi uzņemti, garšīgi pavaroti, aptekalēti. Es ceru, ka jūs arī. Un tāpēc liels paldies un aplausi no jums un paldies no Nacionālā kultūras centra. Gulbenes novada kultūras pārvaldes konsultantei kultūras jomā Dārtai Vilnei. Gulbenes kultūras centra vadītājai Zeltītei Dūrītei. Paldies! Vēl pāris vārdu došu saviem kolēģiem arī dzen Rudītei Talbergai. Viņi gan sēž kā uz stāv, kā uz adatām, jo viņa jātiek ir uz to autobusu uz Ventspili šo nakt Rīgā. Bet, jā, sūdīt garīgās mūzikas koncertu mākslītiskā vadītā. Jā, tiešām ir šīs nedēļas nogals tāds liels prieks klausīties un dzirdēt tik radošus, iedvesmojušas priekšnesumus arī šodien un daudzas pozitīvas pārsteigumus, kas arī man ir iedvesmojuši, noteikti devuši tādu pozitīvu lādiņu arī turpmākajām. Un es arī, ka jums ir katram vienam dalībniekam un īpaši arī jūs vadītājiem. Un es domāju, ka šīs atskaitas tādi punkti mums noteikti ir vajadzīgi, lai apstātos, lai atkal saprast, kur mēs atrodamies. Un es arī ceru, ka šī diena atkal mums ir vienam būs tāds jauns atspēriena punkts kaut kam tālākajā.
braucot apkārt visu Latviju un redzot jūs un dzirdot jūs, man bija iespēja piedalīties ar jūrijas locekli visās kārtās un visās pilsētās, kur tas notika. Un tā būtiskā un nopietnā lieta ir sekojoša. Mēs varam neuztraukties, ar mums viss ir kārtība. Jā, un tātad par rezultātiem arī tas, ka jau droši vien šovakar vai rīt no rīta jau arī jūsu šīs dienas skatas konkursa rezultāti būs publicēti Nacionālā kultūras centra mājaslapā, kur jau priekšā stāv jūsu kolēģu rezultāti visās citās, citos novados. Un tur būs arī kopsavilkums, jeb reitings, kurā jūs varēsiet redzēt, kur tad jūs atrodaties. Bet tas, ko es visiem mēģinu atgādināt, parasti mums konkursi ir trīs pakāpju, vai ne? Un ir pirmā kārta novados, tad otrā jau ir ar atlasi, un trešā ir fināls. Un tā otrā atlases kārta parasti ir, nu, mēs viņus tā kā saucam par pusfināliem. Patiesībā, ja jūs spējāt izpildīt nolikumu prasības un piedalīties šajā pirmajā kārtā, jūs jau esat pusfinālā. Tā kā jūs visi esat pusfinālā dalībnieki, labākie no labākajiem, jo Latvijā labāku ansambļu, nu, tādā lielās līnijās runājot par jums nav. Tā kā tiešām es jūs apsveicu ar to, bet diplomus, ja saņemsiet ar punktiem, pakāpi to savu kvalitātes pakāpi redzēsiet, diplomam pielikumā šīs dienas kopējie rezultāti un katra ansambļa individuālie rezultāti un diplomam pielikumā arī Nacionālā kultūras centra dāvaniņa. Nošu grāmatiņa. Es ceru, ka jums viņa ļoti noderēs, jo Nacionālais kultūras centrs laikā, kad jūs nedrīkstējāt dziedāt, viņš drīkstēja iespiest notiņas un drukāt. Lūk, un varbūt dažiem ansambļiem tur būs kaut kā drusku savādāk, bet tad mēs par to pēc tam pārunāsim šī pēdējā skata. Mums tur drusiņi dažiem pietrūkst, tad mēs kaut kur tur mainījām. Labi, pie rezultātiem, Rudīte. Sāksim ar senioru ansambli un Trapenes kultūras nama ar senioru vokālais ansambles Atmoda iegūst 38,8 punktus otro pakāpi. Trapenes kultūras nama vīru vokālais ansamblis Runči iegūst trešo pakāpi 31,22 punktu. Daudienas tautas nama vīru vokālais ansamblis vadītāja Ilze Dāve iegūst 40,94 punktus un pirmo pakāpi. Pirmo pakāpi.
kultūras centrs vokālais ansambls Strīpeles iegūs augstāko pakāpi 47,93. Woo!